būs Elvīku Stavus. Aplausi! Zīmola stratēģi, white label, strategy of no. Tātad es esmu Elvī, arī no stratēģijas aģentūras white label. Pārstāvu šoreiz Kristapa vietā. Man gan prezentācijas nosaukums nav strategy of no, tas ir ne stereotipiem. Tāpēc es tā kā pastāstīšu nedaudz par tādiem nu, stereotipiem, kuriem, pa kuriem tā kā visiem šķiet, ka jaunieši ir tādi un šitādi, bet tad nu, tā kā mēs mēģināsim apgāst šos stereotipus. Un, tāpēc ceru, ka jums būs ļoti interesanti, jo nu, principā ir tā, ka mēs visi zinām, it kā, kā tagad jau mēs sākam saprast, kā komunicēt ar tiem, kas ir millennials, kas ir nu, 24 un uz augšu cilvēki, un tad ir tāds bišķiņa nesaprotamais lauks, ar tiem, kas ir tā kā jaunieši, kas ir 23 un uz leju. Tad, nu, principā, es pastāstīšu bišķiņu vairāk, kā, kā tā kā viņus varbūt ieinteresēt, lai būtu atdeva kaut kāda atpakaļ. Tad, nu, principā, kas vainas ar jauniešiem? Šis ir arī tā kā tāds maziņš pētījumiņš, kur mēs sadarbībā ar Maka, nu, ar ko mēs arī kopā ikdienā strādājam. Principā, viņiem ir tās globālais pētījuma, tā kā tāda aģentūra Macan Truth Central, un tad mēs izdomājām, ka mēs uztaisījām tādu Latvijas edišanu. Tad, principā, mēs apjautājām 25 pieaugušos un 32 jauniešus, kas ir no šīs paaudzes Z, ko tā kā globāli tiek tā saukta, un tie tad ir dzimuši sākot ar 95. Gadu. Tad, attiecīgi, kāda ir šī situācija ar jauniešiem? Ir tas, ka nu, mēs viņus nesaprotam, mēs arī izveidojam tad, attiecīgi dažādus mītus par viņiem, un tad mēs izturamies pret viņiem bišķiņ nepareizi. Un tad nu, ir arī ļoti daudz visādi raksti par jauniešiem, kā ar viņiem runāt, ko ar viņiem darīt, kā viņi domā, bet nu, tad mēs mēģināsim tā kā, šos izvilkt ārā kaut kādus tādus galvenos mītus un tā kā nokilot viņus. Tad attiecīgi vairākas kategorijas, kurās mēs veicām šo pētījumu, uzdodot jauniešiem dažādas jautājumas un arī attiecīgi pieaugušiem dažādas jautājumas, tad bija darbs, brīvais laiks, nauda, kultūra, sociālajā mēdī, popularitāte un vērtības. Tad attiecīgi sāksim ar darbu, un tad šeit ir principā tāds statements, kas no pieaugušajiem ir nācis, ka nu, jaunieši redz to lielo mērķi, bet nevēlas tādēļ vairāk strādāt. Un tad šeit arī, ja, principā, ir tas, ka, nu, šķiet, ka jauniešiem liekas, ka ir tas pirmais variants, ka vienkārši, nu, ir tas plāns un mērķis, un tad, nu, tā kā ņems un pat aiz no viņu sasniegs. Bet, nu, īstenībā jau viņi tā kā saprot, ka realitāte ir tas otrais variants, un tas arī pierādās dažādās atbildēs, piemēram, meitene, kas vēlās mācīties medicīnu, viņa tā kā īsti, nu, viņa saprot, ka viņai ķīmija nav stiprā puse, bet viņa ir gatava tā kā pacensties un pārkāpt sev pāri, lai tā kā sasniegt šo mērķi. Un attiecīgi arī Roberts šeit saka, ka, nu, piemēram, viņam nav svarīgi tikai tā kā tas gala iznākums, bet arī tas process, un ir svarīgi arī, ka viņam tā kā patīk tas process. Un tas, nu, tā kā es atceros, ka viņš arī minēja to, ka nav svarīgi, ka viss tur ir tā kā ļoti labs, un ir arī nu, nozīme tam, ka ir varbūt kaut kādas grūtības. Tad attiecīgi, nu, tā patiesība izrietot no šī, ir tā, ka jaunieši redz to lielo mērķi, un viņi ir arī gatavi pacensties tā kā vairāk pastrādāt tai tā. Tad, nu, tas ir jā, vairāk tās tā kā challenge arī viņiem, un tad līdzīgi tā kā arī mums pieaugušajiem tā kā patīk, varbūt, ka mūs pačallenžo un ir kaut kādas grūtības, jo mēs zinām, ka mēs tā kā tiksim daudz tālāk ar to, tad arī jauniešiem īstenībā ir pilnīgi tāpat. Tad nākamā kategorija ir par brīvo laiku, un tad šeit arī ir principā tas, ka, nu, pieaugušajiem šķiet, ka jaunieši pavada lielāko daļu brīvā laika pienaglot pie ekrāniem, tad, nu, īstenībā tā jau arī īsti nav. Un šķiet, ka tā kā, nu, kad bērni, kas ārā spēlējās, vairs tā kā nav vispār sastopama lieta, bet patiesībā jau ir tā, ka, nu, arī pajautājot viņiem, kas ir tās lietas, ko viņiem patīk darīt brīvajā laikā, tad, nu, skatīties video ir tā kā vienā galā, bet tad otrā pusē ir dažādas lietas, kā, piemēram, satikties ar draugiem, tur jāt ar zirgiem un slēpot un snovot, braukāt ar skūteri un tad, nu, dažādas vēl citas lietas, kas viņiem, nu, tā kā tiešām ir viņu intereses un, nu, primārais nav tā kā tomēr skatīties video vai sēdēt pie datoru visu laiku. Tad attiecīgi nākamais mīts, ko mēs varētu nokilot, ir par naudu un par finansiālajām lietām.
Tad šeit arī tā kā ir šis no pieaugušiem nācis tāds statements, ka jaunieši nezina, kā gudri tērēt savu naudu. Bet tad šeit arī paskatoties, piemēram, dažādiem pētījumiem, kas ir par šo paaudzi veikti, tad arī ir diezgan liela daļa no paaudzes, tā kā vienmēr pajautā, gandrīz vienmēr pajautā vecākiem padomu pirms kaut ko iegādājas, un arī attiecīgi 56% ir tā kā runājuši par naudas krāšanu un par tādām lietām ar saviem vecākiem. Tad šis arī principā tā kā parāda to, ka nu tomēr nav jau tā, ka jaunieši tur pa labi, pa kreisi, un īstenībā jau nu mums jau ir pilnīgi tā pati problēma. Nu tā kā mēs jau arī šķiežam naudu reizēm tā kā nevajadzētu, un tad tas arī ir nu, salīdzināms un nav kaut kāda pilnīgi cita pasaule. Tad nākamais ir par kultūru. Tad šeit arī ir tas, ka cilvēki saka, ka jaunieši īsti nav ieinteresēti tagad vairāk iet uz muzejiem. Un ir tā kā diezgan grūti viņus tā kā dabūt tur, jo nu, lielākoties jau tur tomēr iet tā kā ne vecāki cilvēki, bet nu, tā kā netieši jaunieši. Tad šeit arī mēs parunājām ar dažiem bērniem un viņi, nu, piemēram, ir Rihards, kuram patīk mašīnas, ir Raimonds, kuram patīk daba. Un attiecīgi Ričards, kuram patīk vēsture, un mēs arī viņiem pajautājām, tā kā, vai viņi iet uz muzejiem, un tad, nu, Ričards, kuram patīk mašīnas, viņš iet uz Rīgas motoru muzeju, jo viņam tas interesē, tad Raimonds iet uz Latvijas dabas muzeju, un Ričards iet uz Latvijas kara muzeju. Un tad šis arī ir, principā, tāds nu, piemērs ar to, ka nu, viņi ir ieinteresēti iet uz muzejiem, kas viņiem pašiem liekas saistoši. Nu, tas ir arī, manuprāt, diezgan līdzīgi ar pieaugušajiem. Nu, piemēram, ja man tā kā īsti varbūt tās liekas, ka uz dabas muzeju nav vērts iet, tad nu, tā kā es drīzāk eju uz mākslas muzeju. Un tad, nu, mēs jau arī ejam uz vietām, kas mums pašiem interesē. Un tāpat ir arī ar jauniešiem. Nu, tā kā mēs nevaram viņiem piespiest iet uz vietām, kas viņiem neinteresē, un mēģināt kaut ko uzsūkt no tām vietām. Un tāpēc jau arī, piemēram, ir, ka muzeja dienās, kad ir klases kaut kāda izbraukuma, nu, ne jau visiem interesēs tas viens muzejs. Tad, nu, lūk, tālāk par sociālajiem medijiem, kas, nu, principā, ir tāds, droši vien, aktuālākais temats visu laiku pēdējā laikā, tad šeit arī ir tas, ka, nu, protams, ka visiem šķiet, ka jauniešiem patīk viss, kas ir digitāls, īpaši tur sociālajiem mediju, un visu laiku sēž telefonos un nepārtraukt to izmanto un tam līdzīgi. Tad šeit arī patiesībā ir bišķiņ, nu, tā kā nav tāda vienpusē tā lieta, ka, nu, arī, piemēram, Pauls izmanto tikai Instagram un ieliek kādu bildi no kaut kāda notikuma vai kaut kāda foršas lietas, kas ar viņu ir noticis. Un tas jau arī ir līdzīgi kā ar mums, nu, tā kā mēs jau arī liekam kaut kādas lietas, kas mums ir notikušas, bet nav tā, ka nu, nepārtraukt, mēs tā kā sēdētu un scrollētu visu. Un šeit Roberts arī, piemēram, kas man liekas ir visbūtiskākais, viņš arī tā kā, viņš izmanto telefonu, protams, ka viņš izmanto telefonu, bet viņš to dara, kamēr viņš dara arī kaut ko citu, nu, piemēram, tur brauc autobusā vai gaidot stundas vai kaut kā tā, un šeit jau arī ļoti liela līdzība ar mums, ka nu, mēs arī tomēr tā kā sēdēsim, gaidīsim kaut ko, nu tā kā visi izvilksim to telefonu ārā. Tā kā, nu jā, tas arī nav tāds, ka līdzīgi kā ar brīvo laiku, nu tā kā tas tiek darīts paralēli kaut kam citam. Tad par popularitāti. Tad šeit arī, nu, tā kā, varētu likties, ka jauniešiem ir ļoti svarīgi parādīt, cik viņi ir forši un populāri, bet tad, kad viņiem pajautā, kas ir tā kā labākā īpašība, ko viņi gribētu, lai par viņiem saka, arī bija diezgan interesants atbildes. Nu, piemēram, mēs devām dažādas kartītes, un tur bija, piemēram, vārdi tur kaut kādi kruts, populārs, gudrākais, skaistākā vai silīgākais, un tā kā tas nebija vispār nekas no tā. Patiesībā viņiem ir tieši tikpat svarīgi būt tādiem labiem cilvēkiem, kā arī mums. Un tā kā, nu, viņi teica, ka ir jauks cilvēks, izpalīdzīgs, līdzjūtīgs, labs draugs vai interesants vai uzticams. Un nu, šīs arī ir tādas lietas, kas tomēr tā kā nepazūd un nav tā, ka viņi ir tagad kaut kādas citas radības un tā kā arī nedomāt varbūt kaut kādās tādās kategorijās kā mēs. Un tad pašās beigās tad, arī par vērtībām, kas arī mums šķiet ļoti interesants tā kā faktors. Šeit arī mēs devām
vairākas tā kā kartītes, lai viņi saliek pareizā secībā, kā viņiem šķiet, kas ir svarīgākais. Un tad, nu, varētu likties, ka varbūt tas ir šādā secībā, kad, piemēram, pirmais ir popularitāte, tad ir ballītes, draugi, un tad tikai nāk darbs, ģimene un laiks sev. Bet patiesībā bija pilnīgi citādāk, ka ģimene bija pirmajā vietā, un tas tā kā vispār bez nekādām šaubām. Tālāk bija draugi, un tā kā, nu, arī komentāri par to, ka cilvēks nevar dzīvot bez draugiem. Tālāk bija par to, ka, nu, kas ir īstenībā diezgan ļoti zīmīgi un ļoti vērā ņemami, ka vispirms ir jāizdara darbs un tikai tad var iet izklēdēties, kas man šķiet ļoti forši, jo nu tā kā liktos, ka viņiem nu, gribas skraidīt apkārt un neko citu nedarīt. Pēc tam bija arī ļoti svarīgs laiks sev, ka nu, cilvēkiem tomēr patīk paskatīties uz sevi no malas un pārdomāt savu rīcību. Un šis droši vien arī ļoti labi sasaucās ar to domu par to, ka vēlas sasniegt tos savus mērķus, un tad nu, arī tomēr tā kā ir vērts padomāt par sevi. Tad tālāk tikai bija ballītes un arī tā kā, nu, kompānijas pēc, un tad pēc tam tikai popularitāte, ka nu, tas tā kā īsti galīgi nav svarīgi. Nu jā, un tad šīs visas četras lietas, kuras tā kā mēs pajautājām, nu viņas principā ir tā kā nepareizes, kā varētu šķist, kad nu patiesībā ir tā, ka nu, jaunieši ir diezgan ieinteresēti un arī tādi efektīvi strādājoši multitaskotāji, nu, tā kā viņi var darīt dažādas lietas reizē un uztvert it kā ļoti daudz, bet tāpat laikā viņiem ir tā kā grūtāk noturēt uzmanību. Tāpēc es gribētu tā kā varbūt arī pastāstīt un parādīt kaut ko, kas tā kā ir varbūt jums līdz paņemams un noderīgs. Tad, nu, principā, Kas ir labs veids, kā varbūt tās uzrunāt šos jauniešus, ir, piemēram, kā MTV to tagad dara, ka viņi izmanto ļoti, ļoti krāsainus un tādus boldīgus tekstus un tādā veidā tā kā nu, salīdzinoties ar jauniešiem un rādot to, ko viņi redz ikdienā. Tad vēl, piemēram, arī ir šāds zīmols rip and dip, kas tā kā taisa tur visādas zeķītes un krekliņas un tādas lietas ar šiem te kaķīšiem. Viņi, piemēram, arī uztaisījuši veikalu, kur tā kā ārpusē ir visur tas kaķīts un tā ikoniskā lieta, un tas arī viss ir tādā ilustratīvā veidā, ka nu, tā kā tas uzrunā jaunieši, bet tāpat laikā tas nav tāds ļoti bērnišķīgs, ja varētu tā teikt. Un tad vēl piemēram, Adidas arī šeit izmanto tā kā tādus izsaucienus, kas arī tā kā ir kaut kas tāds, ar ko jaunieši tomēr var nu, tā kā relētoties Un šeit arī piemēram, show them heaven, give them hell, un tā kā tas viss ir tāds ļoti pamanāms un uzkrītošs. Tad, nu, attiecīgi, svarīgākais, kas manuprāt, ir no šī visa izrietot, ko paņemt, ir tas, ka, nu, tā kā vajadzētu paturēt prātā, ka komunicējot ar jauniešiem, vajadzētu visam būt tādam īsam un konkrētam, 2 sekundžu laikā piesaistošam, kas, nu, arī, principā, ja arī cilvēks scrollē un, piemēram, nu, tā kā skatās kaut kādas lietas, ja tas 2 sekundžu laikā nepiesaistīs to uzmanību, tad, nu, īsti varbūt nebūs nostrādājis līdz galam. Tad arī ir ļoti, nu, skaļš tādā ziņā, ka šie teksti, piemēram, kas viss ir tāds ļoti liels un lieliem fontiem un skaļš un krāsēns, tā kā tas ir arī ļoti, ļoti piesaistošs. Un attiecīgi arī viņiem pazīstams, un tāpēc arī ļoti daudz zīmoli izmanto dažādas tā kā elementus, kas varbūt nāk no sociālajiem mēdījiem vai kaut kādām digitālām lietām, tāpēc, ka nu, tas ir tas, ar ko viņi tā kā kaut kādā brīdī ikdienā tā kā saskarās, kamēr viņi tur gaida tos autobusus un tamlīdzīgi, tad nu, tā kā viņiem tas būs katrā ziņā pazīstams. Tad, nu, jā, tas arī ir viss. Stāstā par jauniešiem.